Nacionālās drošības koncepciju Evika Silinis valdība apstiprināja savā pirmajā darba sēdē pagājušajā nedēļā, tās slēgtajā daļā. Tikai pēc tam iepriekšējās valdības laikā gatavotais dokuments kļuva publiski pieejams. Koncepcijas sadaļā par Latvijas informatīvajai telpai radīta apdraudējuma novēršanu ierakstīta arī šāda tēze. Ņemot vērā, ka Latvijā notiek valsts valodas lomas stiprināšana visās dzīves sfērās, no 2026. Gada 1. Janvāra arī sabiedrisko mediju veidotiem saturam jābūt tikai latviešu valodā un valodās, kas ir piederīgas Eiropas kultūra telpai. Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome, kas ir Latvijas televīzijas un Latvijas radio kapitāla daļu turētāja, par šo ieceri, kas jau pēc nedaudz vairāk kā diviem gadiem tieši skartu, piemēram, Latvijas radio 4 un sabiedrisko mediju portālu RusLSMLV, uzzināja no žurnālistiem. Par koncepcijas apkopošanu atbildīgā, tobrīd apvienotā saraksta pārziņā esošā iekšlietu ministrija padomes viedokli neprasīja. Tāda pati ideja no tolaik Nacionālās apvienības pārziņā esošās kultūras ministrijas pavasarī gan nāca un tika iekļauta mediju politikas pamatnostādņu projektā. Taču šis plānošanas dokuments vēl ir saskaņošanas stadijā. Lielākā daļa nozares uzskata, ka šāds mērķtiecīgs datums, kad tiek kaut kas slēgts, nebūtu jānosaka. Un to tiešām izsaka gan no sabiedrisko mediju vidas, gan no komercmediju vidas, gan no citiem. Līdz ar to man ir tiešām interesanti, par ko tad mēs runāsim mediju politikas pamatnostādnēs, kāds tur būs rezultāts, un ja tas būs pretēji Nacionālās drošības koncepcijai, tad kas tālāk notiks. Jaunais iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis no Jaunās vienotības taisnojas, ka koncepciju saņēma izmantojumā. Viņš domājas, ka visi nepieciešamie saskaņošanas darbi ir bijuši padarīti, tāpat esot bijis jāvirzās ar tās apstiprināšanu, jo saskaņā ar Nacionālās drošības likumu tas jāizdara līdz 1. Oktobrim. Kozlovskis gan uzsver, ka konkrēti valsts apdraudējuma neutralizācijas un novēršanas pasākumi būs ietverti Nacionālās drošības plānā, kas valdībai tagad jāizstrādā gada laikā. Kopumā jāsaprot, ka Nacionālā drošības koncepcija faktiski iekšlietu ministrija kā platformas turētājs, kurš atbildīgās ministrijas par atbilstošām jomām sniedz savus priekšlikumus. Šāds te kultūras ministrijas virzīts priekšlikums tika iekļauts arī. Valdība ir mainījusies. Tagadējā kultūras ministra Agnese Logina no progresīvajiem, kas pirms nedēļas valdības sēdē arī nobalsoja par Nacionālās drošības koncepciju šādā redakcijā, pēc balsojuma publiskajā telpā vairāk kārt uzsvērusi, ka sabiedrisko mediju satura krievu valodā slēgšanu pēc diviem gadiem neatbalsta. Tas ir iepriekšējā ministra virzīts lēmums. Man īsti nebija varianta šajā procesā iesaistīties. Es šim ļoti nepiekrītu un lūkosim labot ar citiem veidiem, jo es redzu, ka tur ka termiņam ir jēga būt garākam. Jo pēc diviem gadiem mēs nebūsim vēl situācijā, kurā mums nav nepieciešamības pēc drošas, uzticamas informācijas krievu valodā cilvēkiem, kas patērē mediju šajā valodā. Logines priekšlicis Nauris Puntulis no Nacionālās apvienības, kurš tagad ir Saeimas opozīcijas deputāts, intervijā de facto pauda, ka 2026. Gada termiņam pamatā esot kultūras ministrijas sabiedrības integrācijas pamatnostādnes. Dokumentā, kas patiesībā saucas par saliedētas un pilsoniski aktīvas sabiedrības attīstības plānu, šāds termiņš gan nav minēts. Puntulis piesauc arī valsts stratēģiskās komunikācijas un informatīvās telpas drošības koncepciju. Bet arī tur nav minēts konkrēts termiņš satura krievu valodā slēgšanai, tikai norādīts, ka vidējā un ilgtermiņā ir jāpalielina saturs latviešu valodā. Vēlāk Puntulis izvirza citu versiju. 2026. Gads iecerēts kā simbolisks solis, jo tagad arī noslēdzas pārēju uz izglītību tikai latviešu valodā. Diskusijas par termiņu bijušais kultūras ministrs neizprot un visu atbildību mēģina pārcelt uz valsts drošības iestādēm. Droši vien, kad es arī varētu teikt, ka man šķiet diezgan pretrunīgi ir tas, ka kāds šobrīd apšauba drošības dienesta kompetences, tas man šķiet arī pretrunīgi. Bet jūs jau pat sakāt, drošības dienas jau to raksta, nu, balstoties arī uz kultūras ministrijas šo viedokli. Nu, šis 26. Gads ne jau drošības dienas izdomāja. Drošības dienas ir pieņēmuši lēmumu un šobrīd kāds to apšauba. Ja šis varētu radīt draudus drošībai, tad par to būtu iebildušas drošības struktūras. Viņas nav saskatījuši tur draudus atšķirībā no SEPUP. Loģiski? Kopš Krievijas sāktā pilnamēroga iebrukuma Ukrainā, LTV multimediju platforma RusLSMLV ir paplašinājusi savu saturu sociālajos tīklos. Auditorija šim saturam aug gan Latvijā, gan arī ārzemēs, tai skaitā Eiropas Savienībā, Ukrainā un arī Krievijā. Līgums sabiedriskajiem mēdījiem šādu saturu radīt varētu nozīmēt to, ka soctīklos krievu valodā par Latviju dominēs vietējo politiķu radīts vai arī Kremļa atbalstīts un iedvesmots saturs. Tai skaitā dezinformācija un propaganda, uzskata RusLSMLV galvenā redaktore Jekaterina Safronova. Es domāju, ka kadreiz tiešām nebūs vajadzības droši vien pēc medijiem krievu valodā Latvijā, bet šobrīd tas nav tas gadījums un nav tas brīdis, manuprāt.
jo mēs redzam šo te pieprasījumu pēc informācijas krievu valodā. Un mēs redzam, cik agresīvi šobrīd strādā Krievijas mediji un kā viņi stāstā to starp par Latviju un kādu informāciju viņi iedod to starp par Latviju. Un šobrīd mēs esam vienīgie Latvijā, krievu valodā, kuri šo te informāciju var atspēkot. Es runāju tieši par video kontentu. Bijušā iekšlietu ministra Māra Kučinska pārstāvēt apvienotā saraksta līdzpriekšsēdētājs un Saeimas Nacionālās drošības komisijas loceklis Edvards Smiltēns vaicāts, vai iekļaujot Nacionālās drošības koncepcijā šo sadaļu tiek ņemts vērā 2026. Gada rudenī notiks Saeimas vēlēšanas, kuru ietekmēšana varētu būt viens no Kremļa mērķiem. Konkrētu atbildi nesniedz. 26. Gads vai 25. Vai 27. Tam nav izšķiroša nozīme. Nozīme ir tam, ka mēs paužam skaidru viedokli un ieturam līniju par to, lai stiprinātu latviešu valodu. Latvijas radio galvenā redaktora Anita Brauna uzskata, ka šis Saeimas lēmums vājina Latvijas pozīcijas informācijas kara apstākļos. Liela daļa cilvēku radio klausās automašīnās. Ja tiks slēgts Latvijas radio 4, mēs ticams, ka tā klausītāji pārslēgsies uz latviešu radio stacijām. Vienkārši būs pazudis viens radio kanāls, kas krieviski piedāvā informatīvu analītisku saturu, prognozē Brauna. Ar šo Saeimas lēmumu miskastē vienā rādienā tiek iemesta mediju ekspertīze un ļoti daudz valstu sabiedrisko mediju pieredze. Proti citu valstu valdības un sabiedriskie mediji pēdējos gados tieši ir veikuši lielas investīcijas krievu saturā, jo viņi saprot, ka visai tai Kremļa propagandai un dezinformācijai ir jāliek pretī kvalitatīva, uzticama, pārliecinoša informācija, ka tā krievu mediju vide, uzturēt to neatkarīgo krievu mediju vidi, ir ļoti svarīgs uzdevums. Un viss, ko mūsu Saeima dara, tas ir pretēji šai visai pieredzei un ekspertīzei. Saeimā par Nacionālās drošības koncepciju nobalsoja gan tagadējā, gan iepriekšējā koalīcija. Proti visas frakcijas izņemot stabilitātei un Latvija pirmajā vietā. Vienīgā frakcija, no kuras debatēs par dokumentu nepiedalījās neviens deputāts, bija Zaļo un Zemnieku savienība. Tās pārstāvis Augusts Brigmanis, kurš ir par mediju politiku atbildīgās Saeimas komisijas vadītāja vietnieks, atzīst. ZZS atbalsta mērķi stiprināt latviešu valodu, taču par sabiedrisko mediju saturu jautājumiem nākotnē vajadzēs uzklausīt arī ekspertu viedokli. Kā tas apdaud informatīvo telpu, kā tas apdaud, teiksim, nu, varbūt to, ka cilvēki, kādi mūsu Latvijā paliek ārpus, nu, teiksim, un ir apdaudēti no citām informatīvām telpām, kas ir Latvijai varbūt naidīgas. Ja? Es domāju, ka te ir vietā uzklausīt ekspertus un šajās komisijās atrast pareizo risinājumu vai palikt pie šī datuma vai atrast kaut kādu kompromisu, to rādīs laiks.